Latvijas pašvaldības savienība un finanšu ministrijas sāks igadējās sarunas par nākamā gada budžetu un budžeta ietvaru trim turpmākajiem gadiem. Tās nesolās būt vienkāršas, jo situācijā, kad jāierobežo izdevumi un jākāpina ieņēmumi, vairāk naudas pašvaldībām nav paredzēts. Līdz šim piedāvātās nodokļu izmaiņas to pat samazinātu. Kā budžeta plānošanu un nodokļu iespējamo izmaiņu ieceras vērtē opozīcijā? Arī par to, cik veiksmīgi darbojas valdība, kurai septembra vidū apritēs jau pilnvaru termiņa gads. Turmākajās minūtēs intervija ar Aināru Šleseru no partijas Latvija pirmajā vietā. Labrīt! Labrīt! Jāsaka, par to, kas varētu nodokļos mainīties, mēs esam diezgan daudz dzirdējuši, vēl vairāk mēs neesam dzirdējuši. Nodokļu grupa ir strādājusi gana ilgi, vairāk nekā pusotru gadu. Tur asas diskusijas ir bijušas, darbs ir tad apturēts, vakar solīja arī sabiedrību plašāk iepazīstināt ar to, tad tomēr beigās neiepazīstināja. Cik daudz jūs, kā koalīcijai nepiedroši saimnes politiķis, šobrīd vispār zināt par budžeta situāciju un arī iecerētajām nodokļu izmaiņām? Mēs zinām tikai to, ko jūs pastāstiet sabiedrībai, jo opozīcija nekāda cita informācija nav bijusi sniegta. Un es domāju, vakara Dombu raidījumā, arī tad, kad uzstājās premjera Evika Siliņa, mēs varējām labi saprast, ka nepārāk labi sokas viss šis process, ka viņi turpinās konsultācijas un arī jūsu pieteikumu attiecībā uz Latvijas darba devēja konfederācija un tirdzniecības rūpniecības kameru. Viņi līdz šim nav bijuši iesaistīti šajā procesā. Un tagad pašās beigās jau izstrādātais budžeta modelis viņiem tiks iedots kā sava veida uzreiz gatavs dokuments, kuru vai nu jāakceptē vai nav. Jo skaidrs, ka tad, kad darbs praktiski ir beidzies finanšu ministrijā iedot gatavu dokumentu, tas nozīmē ne jau konsultēties, bet vienkārši noinformēt. Un es uzskatu, tas ir ļoti nepareizi, jo Latvija patreiz atrodas praktiski visās ekonomiskajās pozīcijās pēdējā vietā. Vakar izskanē informācija, ka viena Vācijas un Polijas banka plāno atvērt savu biznesu Lietuvā, nevis Latvijā, kā piemēru, kur pretī mēs dzirdam, ka simtiem tūkstoši Latvijas iedzīvotāji atver kontus Lietuvā, tāpēc, ka Latvijas bankās nevar viņiem kontus. Vienlaicīgi mēs zinām to, ka sadaļa attiecībā uz budžetu par Rail Baltic tur vispār neko nevar saprast. Briškens valdības sēdē stāst, ka valdība viņam kaut ko neļauj darīt. Premjere uzdod jautājumu, ko tad valdība nedod viņam darīt. Viņš skaidri atbildēt nevar, līdz ar to tas absurda teātris turpinās. Un jautājums par to, kā vispār virzīsies lietas ar Rail Baltic projektu, kuram ir nepieciešama līdz pat 10 miljardi, neviens atbildēt nevar. Un gala rezultātā visa tā runāšana, ka Rail Baltic ir drošības projekts, tas ir tie ir meli, jo drošības projekts, jeb militārām vajadzībām šī projekts varētu tikt būvēt caur Salaspili, bet visas tās ekstras caur Rīgu, tā ir Latvijas valdības iegriba, jeb ierēģņu iegriba, kurai šodien naudas vienkārši nav. Ja mēs par Rail Baltic runājam, jā, varbūt šo tēmu tad uzreiz arī paturpinot, pēc tam pie budžeta atgriezīsimies. Šis parlamentārās izmeklēšanas komisijas darbs un secinājumi, cik daudz tajā jums pašam ir bijis kādu vērtīgu, jaunu, interesantu atziņu, ņemot vērā, ka jūs pats tomēr arī šo parlamentārās izmeklēšanas procesu esat citā jautājumā virzījis agrāk. Cik vispār tur tas efekts? No, es domāju, ka tur šokējošas ziņas parādās. Tas, ka daudzu gadu garumā tiek pieņemti lēmumi finanšu ministrijā, pēc tam valdība lem, pēc tam Saeima balso par naudas piešķiršanu Rail Balticam, un tad gala rezultātā tagad, kad sāka šī izmeklēšanas komisija, sākot ar Kariņu, kurš lidinās lidmašīnām apkārt, guļot, lasot kaut kādas grāmatas, nezinot, kādās lidmašīnās lidot, izrādas, ka viņš arī gulējis ir 5 gadus valdības sēdēs, nesaprastams, ka viņi vispār lem kaut ko par Rail Baltic, viņi saka, mēs neko nezinām, premjers ne par ko neatbild, un šāds absurda teātrs turpinās. Un tā galvenā lieta ir tāda, ka tiešām šim projektam šodien nav naudas, un es domāju, ka izmeklēšanas komisija rokoties iekšā redz, ka tā ir bijusi totāla bezatbildība. Jo apmēram zinot to, ka kopīgais budžets Latvijai atvēlētais ir 2 miljardi, no kuriem 85% maksā Eiropas Savienība, mēs esam uzdizainējuši projektu, kurš ir sadārdzinājis līdz 10 miljardiem, un to jau ziņoja valsts kontrole 20. Gadā, kā vakar Dombu raidījumā tas izskanēs, un neviens neko nav darījis, visi izlikušies par muļķīšiem, un tagad saka, nu tad, lai izmeklēšanas komisija rekomendē, kur
kur ņemt naudas, ļoti atvainojos. Par naudu atbild valdība, izmeklēšanas komisija var tikai norādīt uz nelikumībām un nepareizām rīcībām, un tādu šodien jau ir šokējoši daudz. Un tieši tā, un arī komisijas mērķis ir tad parādīt soli pa solim, kas tad ir noticis šajā projekta gaitā, un izsijāt, kurš tad būtu tas atbildīgais, bet līdz šim neviens to atbildību nav uzņēmies. Jūsuprāt, ir konkrēti nosaucams personas, kuram būtu jautājums? Protams, pirmkārt ir Kariņš. Tas ir premjers. Kariņš ir atbildīgs par to, kurš ir vadījis 5 gadus, jo pēdējo 5 gadu laikā tas viss ir noticis. Numur 2, tas ir Linkaits, satiksmes ministrs, kas šo projektu ir virzījis 4 gadu garumā. Un visbeidzot arī visa ierēdniecība, tā skaitā satiksmes finanšu ministrijā, kurām bija tas jāuzrauga, jo katru gadu tika piešķirti papildus līdzekļi. Bet jautājums ir tāds, kā var piešķirt līdzekļus, kur Eiropa pasaka, ziniet, Rīga stacija, dzelzceļa stacija, lidosta Rīga, tā vispār nav Rail Baltic projekta sastāvdaļa, tā jūsu pašu iegriba, un kāpēc šis projekts tiek bīdīts uz priekšu vēl aizvien šādā pašā veidā? Tikai tāpēc, kad ja viņi konstatēs un valdība pateiks, ka mēs esam rīkojušies nepareizi, ka šī nav tā Rail Baltic daļa, ko ir akceptējis Eiropa, tad Eiropai nāksies, Latvijai nāksies Eiropai atgriezt līdzekļus, un gala rezultātā tā būs liela zaudējuma Latvijai, tad izšķierdēšana. Bet jūs... izšķierdēšana notiks jebkurā gadījumā, jo nav naudas, lai šo projektu pabeigtu. Un es varu vienkārši pateikt, ja mēs teiktu, labi, ejam uz priekšu caur Rīgu, tad apmēram 10 miljārdi ir vajadzīgi, lai jūs saprastu. Ja papildus valdībā jāatrod vēl 6 vai 8 miljārdi, tad es teiktu tā, taisam referendumu un iesakam tautai divas alternatīvas. Pavizināties ar vilcienu no dzelzceļa stacijas uz lidostu 4 reizes dienā, starp citu. Vai arī uzbūvēsim automaģistrāles uz Ventspili, uz Liepāju, uz Rēzekni, uz Daugavpili, uz Vidzemi, Via Baltika un vēl citus ceļus. 5-6 miljardi, tā ir milzīga nauda, lai iegrūstu bezjēdzīgā projektā, ja kur gala rezultātā biļetes maksās 1000 eiro, un šis projekts tāpat būs nerentabls. Nu, par 1000 eiro, tas droši vien tas ir vēl ļoti tāls perspektīvas jautājums, līdz biļetēm tur vēl... Jā, vilcieni vēl nav nopirkti. Un es domāju, ka ja mēs, vilciens gads 20 pirks viņa. Ja mēs atgriežamies tiešām pie budžeta jautājumiem, jūs politikas procesu raksturojot jau pāris reizes šķiet pieminējāt vārdu salikumu absurda teātris. Es vēlējos vaicāt, vai tas ir režisēts? Kas ir režisors šim teātrim jūsu leksiku turpinot? Un, vai tā ir tāda nestruktūrēta dramaturģija visiem kaut ko mēģinot darīt? Vai iespējams, ka par labu, uz labu, bet nesanāk? Ziniet, es varbūt nemēģināšu lēkāt pa daudzām tēmām, jo to tēmu ir ļoti daudz. Paņemsim to pašu satiksmes ministriju, Rail Baltic un Briškenu. Briškens apmēram... Nu, mums ir kā mēs esam viss, ka izrunājuši Rail Baltic lielā mērā. Nē, piedod, es pa teātri. Viņš 10 gadu sēž Rail Baltic, viņš zina visu. Viņu uz vēlēšanām piesaka, ka viņš ir Rail Baltic speciālists, visu pārzina, ka viņš vispār gandrīz vai to visu ir ieviesis. Tagad viņš kļūst par ministru, un viņš saka, es neko nezinu. Es ne pa ko neatbildu, es vispār neesmu ne pie kā atbildīgs. Nu, vai tas nav absurda teātris? Latvija pirmajā vietā. Ko piedāvāt konkrēti, vai varbūt, kad Saimā būs šis budžeta projekts nonācis, piedāvās tieši attiecībā uz budžeta plānošanu vai uz nodokļu pozīcijām? Vai jums ir savs redzējums, kā to darīt? Es gribētu piedāvāt vienu konkrētu priekšlikumu, kas ir izskanējis Tautsaimniecības komisijā. Un es esmu arī citās intervijās par to teicis, man ir priekšlikums, kā palīdzēt aviācijas nozarē, turisma nozarē, atvērt vaļā kafejnīcas veikalus pilsētas centrā un nodrošināt, lai viesnīcās būtu daudz cilvēku. Tad vienkārši paņemt iedot kādam naudu, tā ir izdevuma sadaļa. Es piedāvāju 50 miljonus eiro investēt turisma attīstībā. Mēs zinām to, ka sezonā Air Baltics pelna naudu, nesezonā Air Baltics zaudē. Nesezona tas ir septembra beigas līdz decembra sākumam, no februāra līdz martam, it sevišķi darba dienās. Mēs zinām, ka lidmašīnas vai nu nelido vai ir pustukšas. Nopērkam konkursa kārtībā no visām aviokompānijām lētās biļetes, kuras maksās vidēji, pieņemsim, 30 eiro.
caur turismu aģentūrām visā Eiropā izplatam turistiem kā bezmaksas biļetes lidojumiem uz Rīgu, uz Latviju, bet ar vienu nosacījumu šiem turistiem vismaz 3 dienas ir jāpavada Latvijā, veicot priekšmaksu kādā no viesnīcām. Ko mēs iegūtu? Katrs turists, kas atbrauc uz Latviju, iztērētu vismaz 300 eiro. Rezultātā, iedodot 30 eiro bezmaksas biļeti, viņi atveda vēl 300 eiro un iztērē ekonomikā. 50 miljonus ieguldot, mēs piesaistītu vismaz miljonus turistu. Rezultātā apmēram 300 miljonu eiro ienāktu ekonomikā, no kuriem vismaz 100 miljoni ienāktu budžetā caur dažādiem nodokļiem, caur PVN, caur sociālo nodokli, caur iedzīvotā ienākumu nodokli. Un šī nav daļa, kurš Lesers prasa iedodiet naudu, un tas radīs lielākus zaudējumus budžetam. Es piedāvāju nopelnīt, ieguldot 50 miljonus. Tas ir turismu veicināšanā, bet ir arī citas nozares. Mēs par eksportu šorīt runājam, eksporta veicināšanu, mēs esam par veselību runājuši vakar arī, par to, cik tur vajag naudas, bet nu īsti nav. Nē, prioritāte. Veselības eksports arī šeit dara. Tie, kas brauc uz šejieni, uz Latviju, tad ir veselības eksports, izglītības eksports. Mums jārunā par jebkādu nozari, kurā mēs ražojam vai nu pakalpojumu, jeb preci, bet šis ir priekšlikums, kas palīdzētu daudziem cilvēkiem nebraukt prom uz ārzemēm, neaizvērt kafejnīcas restorāns, jo mūsu sezona vasarā ir ļoti īsa. Un šo konkrēto priekšlikumu Finanšu ministrija varētu ielikt savos aprēķinos, kuros principā būtu ļoti vienkārši. Vienā vietā viņi ieraksta sadaļā, mēs investējam 50 miljonus šai konkrētai nozarē, ienākumi 100 miljonus ar nodokļiem, ko šī investīcija dod mums nākamā gadā. Bet zinot, ka budžeta prioritāte ir drošība, vai domājat, ka šis mēs sasniegs dzirdīgas ausas. Šis konkrētais priekšlikums palīdzēs palielināt budžeta ieņēmumus vēl vismaz par 50 miljoniem. Es nepiedāvāju sadaļu, kas rada zaudējumus. Ja par drošību, jā, protams, mēs atbalstam, mēs esam Latviju pirmajā vietā vienmēr balsojis par to, ka drošība ir jābūt prioritātei, bet tas, kas man ļoti nepatīk, ka viens no būtiskākajiem drošības jautājumiem ir mūsu ekonomika. Un to arī Amerikas Savienoto Valstu pārstāvis saka, ka lielākais Latvijas draudz ir tas, ka mēs grimstam šajā nabadzībā, ekonomika neattīstās, jeb attīstās ļoti lēni, cilvēki turpina braukt projām, un ja šajās prioritātēs netiek ielikta ekonomiskā attīstība, tas ir principā ir ārprāts, tā nevar darīt, jo šodien mēs labi apzinām, un vēl viena lieta, protams, nu beidzot ir jāiesaldē algas ierēģiem, politiķiem, visiem pārējiem, un tas, ka par to kāds sāk runāt, tad nevis runājiet, bet lūdzu premjera, finanšu ministri izdariet to, iesaldējiet, lai algas neaugtu uz augšu, un ja mēs runājam par reformām, tas, kas Dombu raidījumā vakar arī izskanēja, iedodiet priekšlikumu atlaist trešdaļu ierēģi. Es nerunāju par skolotājiem, mediķiem, es runāju par baltām apkaklītēm. Nekustamo īpašumu jomā valstī ir 6 kompānijas, kas nodarbojas ar nekustamo īpašumu apsaimniekošanu. 5 ir jāizver, visas funkcijas jādot vienai, tur būs, ka teikt, cilvēkiem varbūt pat lielāks atalgojums, bet tie pārējie, par ko daudz satraukušies, ko tad darīs tie ierēģi? Ja viņš ir tik labs ierēģis, lai iet strādā privātā sektorā, jo tikai privātais sektors ģenerē ienākumus valsts budžetā. Valsts sektors jau vienkārši apēd tos līdzekļus, ko privātais saražo. Tā kā es teiktu tā, nevajag baidīties no tā, ka daudzi cilvēki no valsts sektora pārietu strādāt privātā sektorā. Kam būtu jāvirza šī visai radikālā, bet nu, iespējams arī vajadzīgā nodokļu pirmkārt, reforma. Premjerei Evikai Siliņai, ekonomikas ministram, finanšu ministram, visai valdībai. Ja, jo šodien laikā, viņi paši saka, Igaunija plāno samazināt izdevumus. Viņi skaidri pateikuši, kur kādus izdevumus samazinās. Tas, kas ir jāizdara, Domburs vakar teis, cik cilvēks samazinājies privātā sektorā pēdējo gadu laikā. Turpretī valsts sektorā nekāds samazinājums nav bijis. Viņi strādā, viņi saņem lielākas algas. Es teikšu tā, ja atlaistu vienu trešdaļu balto apkaklīšu, vispār cilvēki pat nesajustu, ka kaut kas pietrūkst. Vids kļūst par represīvu struktūru. Tagad tur sāks represēt 70 tūkstoši cilvēki. Piedodiet, ja 70 tūkstoši cilvēkiem kaut kādas ir problēmas ar viņu bilanses starp izdevumiem un ienākumiem, tad problēma ir nevis šajos cilvēkos, bet valstī. Jo nevar būt tā, ka lielākā daļa cilvēku strādā, tie, kas strādā, ir noziedznieki. Tas tikai parāda to, ka ir cilvēki, kas vienkārši vai nu nespēj samaksāt nodokļus, jeb arī viņiem vienkārši, nu, tiešām viņi cīnās par izdzīvošanu.
Jūsu, tad, jā. Tad būtu jāsamazina gan algas ierēģiem, gan arī trešdaļa no tā saucamo pakalpojumu. Ir jāatlaiž viena trešdaļa ierēģi un, varēju saku, no pakalpojumu klāsta cilvēki pat nesajusta, jo ļoti bieži ir tā, ka ļoti labi, nu mēs ar jums arī iesim, būsim par, strādāsim par kontrolieriem. Visi gribēs kaut ko kontrolēt. A, kurš tad strādās, jā? Vidā tik daudz represējušas struktūras ir izveidotas valstī, visi kaut ko kontrolē, un tad beigās tie uzņēmēji, privātais sektors, kas ģenerē ienākumus, viņi redziet, ir tie vainīgie, ka vēl kaut ko viņi dara nepareizi, bet patiesībā nauda jau nāk no privātā sektora, un tieši tāpēc es uzskatu, ka patreiz valsts sektors strādā kā represīvi orgāni, nevis struktūras, kas veicina ekonomisko izaugsmi. Bija mums doma pavaicāt vēl nedaudz arī par valdības gadu, bet atsimredzot, jūs jau diezgan daudz arī vērtējumos pieskārāties. Tā arī viņi strādā. Un redzēsim, kā, protams, šajā budžeta procesā veiksies, jo 52 balsu pārsvars koalīcijā, protams, arī ir visai mazs, lai šādas ļoti sarežģītas budžeta es lietas. Es esmu vienu lietu, es varu pateikt. Es vienmēr esmu teicis, Latvija pirmajā vietā atbalstīs visus priekšlikumus, kas ir pareizi un labi valstī. Mēs esam balsojuši pat par ārlietu ministru Braži, neskatoties to, ka mēs esam opozīcijas partija. Bet mēs nekādā gadījumā nevarēsim atbalstīt valdību, ja viņi realizēs šādu politiku, par ko es šodien izteicos. Paldies par interviju. Paldies, ka atnācāt. Veiksmīgi dienu. Paldies.